Ir pagājuši 6 mēneši, kopš sāku savu YouTube kanālu. Ir daudz, kas izdarīts, veikts ļoti interesantas operācijas un izārstāt diezgan daudz pacientu. Iespējams, ka daudz ko esat iemācījušies arī no maniem sižetiem. Ko mēs darīsim šodien? Es atceros savu pirmo sižetu. Es biju ļoti uztraucies. Mēs viņu veicām ortoklīnikā. Mēs stāstījām par iespējams, ka mugurkaula ķirurģijā būs jauni certifikāti speciāli mūsu specialitātei. Šodien būs lielā diena. Mēs pildīsim dokumentus uz certifikāciju. Vakarā mājās savācu visus certifikātus, kurus es bijis, kādus kursus apmeklējis. Tas ir svarīgi, jo jāsavāc ir 250 punkti. Tas ir diezgan daudz. 5 gadi, 250 punkti. Iesim skaitīt. Varbūt man sanāks. Ja sanāks, paņems aploksnīt, sūtīsim uz Rīgu un gaidīsim tad certifikātu. Kā tad iegūt tos 250 punktus? Dažādas iespējas. Viena no iespējām ir rakstīt rakstus. Tos esmu izdarījis. 2016. gadā Latvijas ārstā nopublicēja interesantu rakstu par mugurkaula krūšu un jostu daļas metastātiskas audzēju ārstēšanu. Atceros to rakstījām kopā ar doktoru Brūveri. Patērējām apmēram nedēļu, lai savāc materiāls un izklāstītu interesantā veidā. Šeit ir pieminētas operācijas, kurās liekam donkratus. Tu iepriekš esat redzējuši jau manos iepriekšējos sižetos. Ko vēl esam sadarījuši? Baltic Spine kongress, tur vairāk neirologi stāsta, kā viņi ārstē sāpes, bet arī ļoti interesanti. Ir dažādas uzstāšanās, kur pats lasa lekcijas ģimenes ārstiem un citiem speciālistiem, bet svarīgākais, man liekas, ir certifikāti, kur iegūti starptautiskajos kongresos. Viens no tādiem lieliem, skatos, ir Baltic Global Spine kongress 2016. gadā Dubajā. Samērā liels kongress, sabraukuši doktori bija no visām valstīm. Stāstīja par savu pieredzi, kā viņi ārstē. Ļoti interesanti. Skatos arī certifikāciju no Krievijas. Atceros 2016. gada maijā bija Maskavā. Lasīju mazu lekciju par osteotomiju. Tās sarežģītas operācijas, kuras es veicu iepriekš. Bija interesanti pastāstīt un padalīties savu pieredzi. Ir arī dažādi citi certifikāti, kas ir iegūti 5 gadu laikā. Bet pats interesantākais, ko gribēju padalīties, bija brauciens uz Valenciju, kur mēs praktiski mācījāmies operācijas. Mēs bijām pie doktora Bordona, kurš apmācīja mini-invazīvo tehniku. Pēc šī brauciena guva jaunu pieredzi, kur vēlāk plānoju ieviest arī savā praksē. Uz Valenciju devāmies kopā ar manu kolēģi, doktoru Repņikovu. Brauciena mērķis bija apgūt jaunās mazinvazīvās ķirurģijas iespējas, ar kurām doktors Bordons nodarbojas jau daudzus gadus. Brauciens bija norganizēts augstā līmenī. Atšķirībā no citiem šādu veidu braucieniem, doktors neslēpa savus noslēpumus un dalījās ar tiem. Svarīgi, ka doktors Bordons ļauj piedalīties operācijās, lai klātienē redzētu operācijas gaitu. Ķirurgam tas ir ļoti svarīgi. Operācija etapas, kur asistentam redzamība apgrūtināta, viņš papildus ievietoja video kameras. Pirms katras operācijas mēs kārtīgi analizējam pacientus, tu radioloģiskos izmeklējumus un indikācijas operācijai. Doktors speciāli mums bija piemeklējis dažādu veidu operācijas, lai mēs varētu ielūkoties dažādu veidu ķirurģijām. Braucienu paralēli pavadīja fantastisks laiks, kur izmantojam pēc darba, apskatot Valencijas ievērojamākās vietas. Bet kā jau katrs ceļojums kādreiz beidzas, mēs dodamies atpakaļ uz Latviju, lai zināšanas nostiprinātu savā praksē. Punkti saskaitīti. Ir sanācis 300 un vairāk. Domāju, ka certifikātam būtu jābūt. Sūtam prom uz Rīgu, ir viss apakots, gan certifikāta kopijas, gan arī atskaits par iepriekšējiem gadiem. Turēsim īkšķus un metam iekšā paskastē.